Re, viss ēters ir te! Kopš septembra izskaņas valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme ir atstādināta no amata. Un vakar valdības darba kārtībā bija lēmums par viņas pārcelšanu Finanšu ministrijas ēnu ekonomikas ierobežošanas koordinācijas departamenta direktora amatā. Tomēr valdība vakar atlika šo jautājumu. Iespējams, to skatīs nākamnedēļ, bet iespējams atstās nākamajai valdībai. Un šorīt esam sazinājušies ar Ievu Jaunzemi. Labrīt! Labrīt! Jaunzemes kundze, prieksies dzirdēt, sociālajā tīklā Facebook vakar. Jūs publicējāt ierakstu, kuru es nocitēšu, citāts tātad. Esmu ierēdnis, saprotu un pieņemu, ka man ir tiesības uz dienestu, nevis uz konkrētu amatu. Bet lūdzu ļaut nostrādāt valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektora amatā likumā noteikto termiņu. Citāta beigas. Sakiet lūdzu, kādēļ šāds ieraksts? Jā, es gribētu teikt, ka vakardienas kabineta sēde man deva iespēju vai uzdevu par pienākumu atskatīties, kas ir izdarīts ieņēmuma dienestā pēdējo 4 gadu laikā un kas ir vēl plānots. Un es secināju, ka šis ministru kabinets, nevis kāds cits, man ir devis mandātu uz 5 gadiem. Un ja tas mandāts ir dots un darbi ir saplānoti, tad es domāju, ka loģika šādā pārcelšanā ir gaužā maza. Es tajā drīzāk saskatīju to, ka tā disciplināra lieta, kuras dēļ es atstādināta, ir izčākstējusi un tagad tiek meklēti iemesli, jo es tiešām neredzēju loģiku. Un arī ministra kabineta locekļi vakardien neredzēja loģiku tajā, ka būtu jārisina šajā valdībā, kā Reirkungs teica, valstiski svarīgs jautājums, jo tādēļ jau arī ir šis mandāts dots, lai viņu varētu izpildīt. Jaunzemes kundze, jūs vakar kolēģiem Panorāmā minējāt, ka uzskatāt, ka tātad finanšu ministram Jānim Rēram pret jums ir personisks naids. Kas jums liek tā domāt? Ziniet, es arī vakardien pārskatīju visus tos notikumus, kas ir notikuši 20. kopš 19. gada, un nav, es varētu teikt to, ka jau 20. gada 12. martā Reirkungs man piezvanīja un tieši teica, ka man ir jāraksta atlūgums, jo es nepareizi saprotu situāciju. Tajā brīdī bija tieši epidemioloģiskās krīzes sākums un pēc tam tā situācija kļuva ar vien radikālāka, jo, ja mēs skatāmies uz šiem pārbaudas lietām, tas bija regulāras, nemitīgas un arī šie publiski noniecināšanas un nomelnošanas gadījumi bija ļoti daudz, un katru reizi, kad mums bija kāds, kad viņam bija jārunā par mani, vai viņš ar mani patiešo nekad nerunāja tikai caur plašsaziņas līdzekļiem. Kāda ir jūsu versija, kas tam ir pamatā? Man nav versijas, jo tiešām vēlreiz pārskatot visu paveikto pēdējo 4 gadu laikā, gan to, ka ir mazākā PVN plājas, gan to ir mazākā šī nelegālo cigarešu aprīta par to, ka ir ieviest visi uzdevumi, ir izdarīts viss, kas ir, es neatradu loģisku pamatu, jo tas nevarēja sakņoties tīri manā darbā, jo tiešām paveiktā ir ļoti daudz. Jaunzemes kundze, jūs arī paudāt, ka jūsu darba novērtējums ir veikts pretiesiski. Kāpēc jūs tā domājat? Tādēļ, ka novērtēšanas procesu regulē normatīvi akti, un tur ir skaidri pateikts, kādas ir jādara. Tas neviens no tiem punktiem nebija ievērots. Es vērsos tiesā, un šobrīd ir ierosināta tiesvedība tieši par šo faktu un par to, ka šī fakta rezultātā man ir liegtas tiesības, Satversmē liegtās tiesības uz novērtējumu. Jo šī ir tiesiska valsts, visi darbi ir jāveic atbilstoši likumam un normatīviem aktiem, un šajā gadījumā tie ir pārkāpti. PVN plaisa vismazākā izņemto kontrabandas cigarešu skaits liels, arī cita kontrabandas preču par kontrabandas izņemšanu ziņas ir regulāri, bet, nu, diemžēl, gan regulāri ir arī ziņas, kas nekādā veidā godu valsts ieņēmuma dienestam nedara. Nu, tā, piemēram, tikai mazāk nekā pirms mēneša tika ziņots, ka valsts ieņēmuma dienesta iekšējās drošības pārvalde Rīgas muitas kontrolu punktos pēdējo nedēļu laikā aizdomās par kukuļošanu ir aizturējušas 15 muitas amatpersonas. Savukārt aprīlī sākotnēji aizdomās par korupciju Terehovas muitas punktā tika aizturētas 29 amatpersonas.
personas, no kurām 21 tika atzīta par aizdomās turēto. Nu, tas savukārt gribot, negribot, liek uzdot jautājumu, cik tad īsti caurausts ieņēmuma dienests ir ar korumpētiem, ar negodprātīgiem darbiniekiem? Tad, kad es atnācu strādāt valsts ieņēmuma dienestā, viens no ilglaicīgiem darbiniekiem man teica šādus vārdus. Jaunzemes kundze, jūs nezināt, kur jūs esat atnākusi, te tā ir bijis un te tā būs. Tās saknes ir gadu desmitiem vecas. Es pateicu, ka tā nebūs gan, un tajā brīdī, kad es to pateicu, un arī man talkā nāca Aigars Prusaks, kā iekšējās drošības pārvaldes vadītājs no savā laikā tikai 8 ierosinātiem kriminālu procesiem, kas nebūtu neliecināja par to, ka viss ir kārtībā, tas izauga vairāk kā par 20, jo, kā es arī minēju, tad šīs korupcijas perēkļi ir seni, un es, protams, būtu gribējusi, ka mēs varam izdarīt to ātrāk, bet neviens jau neatnāk, un diemžēl neatnāk un neatzīstās. Jā, es jums izstāstīšu visu, kā notiek. Trapakšā ir milzīgs operatīvais darbs, un pēc tam izmeklēšanas darbs, lai to varētu novest līdz tam, lai vainīgie nevarētu izbēgt no soda. Un tādēļ es ar piesardzību pēc sarunām ar iekšējās drošības pārvaldi var pateikt, ka vēsturiskie perēkļi varētu būt likvidēti šobrīd. Protams, ka nevar izslēgt, ka kādi darbinieki vēlēsies savas pilnvaras izmantot, bet tādēļ arī ir iekšējās drošības pārvaldi, jo atslēgas vārds ir tās ir manā pakļautībā esošā iekšējā drošības pārvalde, kas to dara, un es tiešām gribu būt ar piesardzīgu optimismu, ka vecie perēkļi nu būs likvidāti. Sagiet, lūdzu, jūs minējāt ilglaicīgo darbinieku, kurš teica, ka te tā vienmēr ir bijis un tā arī būs un nekas nemainīsies. Vai varat atklāt, kas bija šis darbinieks? Vai viņš joprojām strādā valsts ieņēmuma dienestā? Es droši vien neatklāšu, kas bija šis cilvēks, ka man šai sarunai es nebiju viens pret vienu, arī viņi bija liecinieki. Un, jā, bet viņš droši vien zināja un varēja man informēt vairāk tikai kā šo izmešo frāzi tajā brīdī. Bet es domāju, ka es esmu viņam, un ne tikai viņam, bet citiem negodīgiem darbiniekiem apliecinājusi, ka tā nebūs un tas nav normāli. Un tas nevis ir jācīnās ar korupciju, bet ir jādara reāls lietas, un tās ir izdarīts. Vai vadot valsts ieņēmuma dienestu, jūs esat jūtusi kaut kādu pretdarbību šo negodīgo darbinieku identificēšanā un likumas priekšā saukšanā? Jāsaka, ka svarīgākais šajā vienādojumā ir stipra iekšējā drošības pārvalde, kuras esmu stiprinājusi visām iespējamiem veidiem, un, protams, ka nav tā situācija tāda, ka varētu to acību redzami uzreiz un bez papildus darba ieguldījuma izdarīt. Šajā gadījumā pretdarbība ir visu laiku. Nav tā, ka tad, kad mēs sākam, piemēram, mēs piekdien jau pagājuši septembrī jau teicu, ka mums ir aizdomas, būs vēl krimināla procesa, aicināja nākt atzīties. Tā tas nebija. Pretdarbība ir ikdiena. Un katru reizi, kad ir bijuši arī šīs vērienīgās aizturēšanas, kas ir liela darba ieguldījuma un arī manas apņēmības apliecinājums, arī Reira kungs katru reizi paudis publisku nosodījumu un pārmetis man, ka tā ir formāla attieksme pret korupcijas novēršanu. Kas tad ir īsta attieksme, kas ir formāla? Ja mēs likvidējam gadu desmitos pastāvējušas schēmas, tā nav formāla, tā ir reāla attieksme. Pret šiem notikumiem. Tādēļ es katru reizi saņemot šo publisko nosodījumu, tomēr atkal gāju uz priekšu un vēl vairāk. Tagad skatoties, ka pat pēc atstādināšanas, nezinu, kādam varbūt bija cerības, ka viss apstāsies. Nē, tas turpinās, viss iesāktais tika izdarīts līdz galam. Un, man liekas, tas ir lielākais apņēmības apliecinājums tam, kāds vien var būt. Procesi turpinās, mēs vedam ārā roku celžos negodīgos un ar piesardzību sakam, ka nu, beigās varēsim strādāt mierīgi par šādiem skandāliem. Nu, jāteic gan, ka publiskajā telpā, zināma tāda aizdomēna, ir virzīta arī jūsu virzienā. Tā, piemēram, no amata atstādinātais dienesta nodokļu un muitas policijas vadītājs Kaspars Podiņš septembrī, kādā intervijā apgalvoja, ka jūs šovasar neesat ļāvusi atstādināt no amata pienākuma pildīšanas vai arī rotēt uz citu amatu tos vidu darbiniekus, pret kuriem korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs bija sācis kriminālu procesus. Vai pamatot pārmetumu?
Pilnīgi nepamatoti, jo atšķirībā no Podiņa kunga es biju informēta par knabu veiktajām aktivitātēm, un ja es būtu darījusi to, uz ko viņš man aicina, es būtu izjaukusi šo visu aktivitātu, visu korupcijas novēršanas biroja akciju, kas bija jau, jo noziegums jau bija tajā brīdī izdarīts, bija tikai pierādījuma vākšanas fāze. Un, es domāju, Podiņa kungs kā pieredzējis, izmeklētājs varētu tomēr saprast, ko viņš runāt, ja es atvērtu durvis un teiktu, tā visi tagad vai sāktu viņiem rastos aizdomas un šo noziegumu nevarētu atklāt un pierādījumus nevarētu nostiprināt. Tādēļ šie pienādījumi pilnīgi nepamatot un es domāju liecina par Podiņa kunga neprofesionalitāti šajā jautājumā vai arī to, ka knaps viņu nebija informējis atšķirībā no manis. Jaunsums kundze, ja nākamnedēļ aizejošā valdība jūs tomēr lems rotēt uz jauno amatu finanšu ministrijā, vai jūs piekritīsiet? Vakardien man bija saruna ar Ašrādenu kungu, tātad nominēto finanšu ministru. Mēs ar viņu vienojāmies, ka tad, kad es būšu uz kājām vārdu vistiešākajā nozīmē, man būs beigusies darba nespēja, tad mēs tiksimies, izrunāsim, kas ir darāms, kā mēs ko darīsim. Tā kā es gribētu domāt, ka šajā gadījumā lēmumi pārsteidzīgi netiks pieņemti, īpaši manā darba nespējas laikā, un pirms tam, pirms mēs pieņemam, ja kuru lēmumu ir jāsprot, kas notiek ar disciplinārlietu un kas notiek ar manu novērtē.